Re, viss ēters ir te! Šogad Lielais Kristaps atgriežas pie tradīcijas filmu atlasē un vērtēšanā iesaistīts žūrī. Turklāt 8 cilvēku žūrijā puse būs ārvalstu speciālisti, 2 no ASV un pa vienam no Lietuvas un Kanādas. Divi pārstāvji būs no festivāliem, kas ir veido programmas festivāliem. Tas ir ļoti interesanti, jo tas ir ļoti interesants darbs. Tas nozīmē, ka viņas ir ļoti daudz filmas skatījušās, un teiksim, nu, tas ir profesionāls tieši filmu vērtējums. Un vēl kas ir interesanti arī, kad atkal divi citi ir, tātad no Lietuvas un no Kanādas, ir filmu institūta pārstāvji. Pavisam Kristapam tika pieteikts vairāk nekā 70 filmas, starp kurām 6 pilnmetrāžas un 12 īsā formāta spēlu filmas. Šogad mēs esam lepni ar to, ka mums ir tiešām spēcīgas mākslas filmas, kuras sacentīsies savā starpā, un tiešām mēs nevaram prognozēt šo rezultātu, jo visas filmas ir starptautiski atzītas. Un tātad par labāko pilnmetrāžas spēlu filmu tālāk cīnīsies Lailas Pakalniņas Ausma, Renāra Vimbas Es esmu šeit un Dāvis Sīmaņa Pelnu sanatoriju. Šo filmu režisori ir izvirzīti arī kategorijā labākais spēlu filmu režisors. Dokumentālajā kino Kristapam tika pieteiktas 15 īsmetrāžas un 17 pilnmetrāžas filmas. Starp tām arī Latvijas televīzijā tapušās. Divās kategorijās izvirzīta Kristīna Želves, muzika Serena, komponists Pēteris Vasks un 6. Tostarp kategorijā labākā dokumentālā filma Linda Soltes Jānis Elza Mīles grāmata. 6 nominācijas, un vēl pēc tam atceramies to, ka tā ir televīzijas filma. Un televīzijas filma sacenšās ar kino grandiju, un man liekas, ka tas... Nu, tas jau ir baigais magics. Tāpat par Kristapa balvām cīnīsies 6 animācijas un 18 studentu filmas. Kopumā balvas pasniegs 23 kategorijās. Nacionālais filmu festivāls un filmu parāde kinoteātrī Splendid Palace sāksies 6. oktobrī, bet laureāta apbalvošana notiks 12. oktobrī. Jānis Lācis, Igors Dunds, Latvijas televīzija.